Kā Allaža lielgabala dišspēriens liecina, Hercoga Jēkaba gada tirgus Kuldīgā ir sācies un Lielā Andele var iet vaļā. Šogad jau 10. reizi. Protams, neiztikt arī bez paša Hercoga un viņa kundzes, kuri vēroja un arī nogaršoja savu pavalstnieku saražoto. Gada tirgus ir tā reize, kad pilsētā sabrauc ļaudis no visiem 13 Kuldīgas novada pagastiem, lai tirgus apmeklētājiem rādītu, ko katrs izaudzējs pagatavojas vai kā prot izklaidēt viesus. Tā rendinieki galdā cēluši smilkšērs. Sulu, sīrupu, ogas, tēju, kokteļus, ķirbu sēklas un eļļu, vīnus un citus labumus, bet lielajā grāpī īpašā zivju zupa. Mēs taisam paši, paši uztaisam buļonu no iepriekšējā vakarā. Galvenais makšķinieks mums ir Ulds Kuzmiņš, mans vīrs. Viņš sagādā, bet viņš nepiedalās, viņš kautrējās. Mēs tā kā ieņēmuši tādu pozīciju, ka mums tās zivju, ir tīpaši randi slaveni ar ezeriem. Mums ir Usma un vispār ezeriņu. Nu, abu vari neapžojam. Tas ir kā feina satikties ar visiem, pirmkārt arī, kas atbraukuši satirgoties, un ar visiem, kas ir, piemēram, paši tirgotie, arī no Rēns. Jauk satikties, un ir tīpaši satikties ar visiem, ko ikdienā neredz, jo, zin kā, mēs šeit skrienam uz laiku. Garšīgi. Piekritēja netrūk arī paduras kočai. Saimniece atzina, ka nav spējušas vien pievārīt lielos kaklus, cik daudz kočus gribētāju. Anete Smiltiņa no Ventspils šai gada tirgu iegriežas kādu 4. Gadu un vienmēr nobauda arī koču. Atmosfēra, patīk kaut ko interesanti nopirkt. Nu, koču jā, mēs jau 4. Gadu, man liekas, ēdam. Tā kā, nu tā. Garšoja, jā. Speciāli meklēja. Nu jā, tāpēc, kad visas kafēnīs ir pilnas, tad, kas saka, iespēja, nu, paēst. Arī kabeles stends vai lūst no pārpilnības. Viena no čaklējām saimniecēm ir Marika Hartmane. Pējas, sukādes, sulas, marinēti, gurķi, ievārījumi. Tas ir vairāk jau gan iz mājas darbs, jā. Ja to nemīl, to nevar darīt. Nu, bet kur tās recepts jūs pati izdomājat? Ir gan pašas, ir gan interneta, gan draugu dotas, uzlabotas, pa bišķiņam no visa. No kurienes ir tas prieks gatavot? Patīk domāt, ka tas ir no mammas un vecmammas, no mazas kājas jau. Pasties, Darci, es tevi skatās. Pie Kurmāla stendā aicināja piestāt smeķīgi gaļas izstrādājumi, rudens ziedi, dažādi gardumi, dārza dekoru un arī rokdarbi. Tamborētās bumbas, bērnu rotaļlietām graužam riņķišu, knupišķurētāji, mazās zeķītes, zābaciņu un attīstošās rotaļlietas un mīļmantiņas. Ļoti labs tirdziņš ir, ļoti apmeklēts, ļoti labi. Cilvēki jau ir iemanījušies un tad jau meklē pie pagastiem, kur būs un tā. Man ļoti patīk. Es 2. Gadu strādāju tikai un pagājušajā gadā bija 1. Gads un tad vēl daudz maz tā neapzināju. Šogad jau meklēju vairāk savus cilvēkus, kuri varētu tā kā piedalīties un es domāju, ka tas ir ļoti pozitīvi. Un satiekās visi pagasti un viens nāk pie otra paskatīties, nu kas tev ir šoreiz un kāda tev tā zupa. Man patīk. Tikai tomātu Vārmenieku stendā kā Allaža ir tradicionālais cūgaļas dārziņu sautējums un bāda pankūks, dažādi rokdarbi, amatnieki izstrādājumi, marinējumi un svaigi dārziņi. Te varēja ļauties arī sejas apglaznošanai vai iegūt hennas zīmējumu. Paši, jo savā veidā mēs varam atbalstīt savus pagastā rokdarbniekus, parādīt to, kas mums Vārmē ir īpašs, un tādā veidā mēs savā veidā palīdzam arī viņiem to andeli taisīt savu šo tirgu. Manuprāt, tas ir forši. Un tajā pašā laikā jau nāk klāt kultūras pasākums un cilvēki visu kaut ko var redzēt, iepazīt kaut ko jaunu redzēt, jaunu dzirdēt, nodegustēt, pagaršot, iegādāties. Laba vieta!
Rumbas pagasta piedāvāto klāstu šogad papildinājis arī Raits Valters no Ostiem ar savu vēsturisko velosipēdu kolekciju. Es domāju, vairāk, lai rastu interesi un atgādinātu pa veciem spēkratiem, ko kādreiz taisīja Latvijas laikā. Kas tie ir? Kas šobrīd ir? Šobrīd ir Omega, Latvello un Ērempreis 3. Viņi ir nonākuši dažādi, daži manto, daži dāvinā, daži no tolmeti izvākti. Daži tādi, kas ir bijuši ūdenī vai kaut kur iemesti purvā, pat ir dažādi nākuši. Daži pirkt, protams, no cilvēkiem. Man vienkārši žēl, ka aiziet tās vecās godības. Es gribu, ka viņi ikdienā vēl kalpot. Un to var pierādīt, ka šitiem ir brauktas dienu dienā un arī garā gabalā. Līdzās tradicionālajām kartupeļu pankūkām, kuras ik gadu cep Kuldīgas nodu pašvaldības pārstāvi, arī pilsētas viesi no sadraudzības pilsētas Gēskaktes izveidojuši savu stendu. Yeah, we have some marmalades, special marmalades. Mums tirdziņā ir īpašs marmelāde, paštaisīts liķieris un dažādi saldumi. Mums raksturīgais marcipāns no Lībekas, pilsētas, kas ir netālu no Gēskaktes. Visā pasaulē tas ir pazīstams un iecienīts. Te tirdziņā viss ir pārsteidzošs un interesants. Esmu te pirmo reizi. Vienlaiks ar Hercoga tirgu norisinājās arī vidas izziņas akcija 3E, jeb Eko, Eho, Etno. Te bija vairākas vidas izziņas un radošās darbnīcas, arī ekoloģiskā teātra izrāde Karuselis, kuru apdzīvoja bite, skudra un sienāzes. Tajā vizinājās bērni līdz 6 gadu vecumam, bet bite stāstīja par gaisa piesārņojumu un to, kāpēc viņai grūti elpot, sienāzes par pļauju ekosistēmām, bet skudra par meža lomu pasaules kārtībā. Te bija arī tautas mūzikas instrumentu un veselīgu uzturu meistarklases. Kopīgi ar skautiem neviens vien izmantoja iespēju pārvarēt dažādus šķēršļus. Kartupeļi! Tā, jums kultūrālie kartupeļi, tu daļ pat. Ja tā minimāli būtu. Tā minimāli, ja? Jā. Labi, tad bišķiņ tā nogarošanā tikai. Labi. Hercoga Jēkaba gada tirgus apmeklētāji varēja baudīt arī kultūrālos kartupeļus. Jau stāstījām, ka Imanta Ziedoņa fonds Viegli šogad kā pilotu projektu aizsāka rakstnieka darba Kurzemīte apzināšana šodienā. Tā kā tā sākas ar kartupeļu talku Kuldīgas pusē, tad arī šogad Kuldīgā tika izveidots kartupeļu lauks, turklāt kultūrālu kartupeļu, jo tie klausījās jaunizveidotu kartupeļu lauku radio. Kartupeļiem ar koncertu nosvinēti ziedēšanas svētki, tie novākti un nu glīti sapakoti kopā ar garšvielām un ziedoņu vārdiem. Jūs jau paši zināt, ka ne ar taukiem, ne ar sviestu ceptie kartupeļi nav tik garšīgi kā ar mīlestību ceptiem. Garšas kartupeļiem, bet mēs, protams, kultūrālos kartupeļus esam atveduši kopā ar kultūru. Tāpēc ir iespējams iet iekšā tumsā. Ja jāiet tumsā, tad jāiet, ja iet iekšā izvēlēties kādu savu tuvāko vērtību. Paklausīties, ieiet arī iekšā, paskatieties, kas tur notiks. Kā jau vienmēr iespējams klausīties Imantu pie galdiņiem, bet svarīgākais, ko mēs šoreiz atvedām, sapratām, ka kultūrām kartupeļiem ir tādas trīs galvenās vērtības. Pirmā ir ģimene, tad svarīgākā otrā ir jauniešu jaunrada un trešā ir tāda latviešu kultūras vešana pasaulē. Un šodien mēs ģimenēm piedāvājam izpildīt savu vērtību stāstu. Tikko kā mums ir startējis ar jaunu platformu, pirms tam radio varēsim dzirdēt tikai internetā, tad mums ir parādījies arī Instagram konts Kartupeļu lauks, kur mēs dalīsimies ar šiem stāstiem par latviešu kultūru, ne tikai kultūru, dabu cilvēkiem, un noteikti arī pēc Instagram mēs iesim vēl tālāk un meklēsim jaunas veidus, kā latviešu kultūru celt gaismā. Ir kā smieklīgi, vai ne? Kartupeļu klausās radio. Bet šī periodā viņš ir izaudzis, jūs neticēsiet, radio klausās 1000 klausītāju mēnesī. Esam arī sākuši veidot raidījumus. Pirmie raidījumi ir klāt jauniešiem zaļā grebene par zaļo tēmu, kas šobrīd ir ļoti aktuāla pasaulē un jauniešiem pasaulē. Un pie lauka tiks atklāts mākslas instalācija, kur īsais atstāsts par Imanta Ziedoņa dzejoli ir šāds, ka es pamodos zem galda starp kurvīšiem un kartupeļu groziem, un es sapratu, ka tā būs jādzīvo, un ka virs mana galda ir vēl lielāks galds. Un šajā vislielākajā galdā vienā kājā būs Ziedoņa biblioteka. Mums ir pieredze veidot bibliotekas vidē, un cilvēki labprāt izmanto, lasa, un mēs priecājamies arī paņem līdzi uz mājām. Un galda kājās būs radio, skanēs radio. Iespēju īstenot nodarbs ģimenēm palīdzēja Valsts reģionālās attīstības aģentūra. Piemēram, viena no ģimenes kopdarbēm bija savas atmiņu grāmatiņas izveidošana. Šis ir ļoti emocionāls pasākums,
Noteikti mēs nebijām domājuši šeit iegriezties, bet uzrunāja Ziedoņa stendiņš ar Ziedoņa mazajām minimāli grāmatiņām. Un šī grāmatiņa būs noteikti tā, ko mēs paņemsim līdz uz mājām. Ģimenes var izveidot savu stāstu. Grāmatiņa mūsu stāsts, kurā mēs pirms nofotografējam ģimeni. Kamēr attīstās fotogrāfija, ģimene ir aicināta aizpildīt grāmatiņu par atmiņām. Pieņemsim, viens no jautājumiem ir, mūsu mīļākā vieta uz zemes ir. Un tad ģimenes uzraksts, kas viņām ir tā mīļākā vieta. Lielākā ties tās ir mammas, jā, arī reizēm mammas apraudās, jo tas patiesībā tā diezgan emocionāli un aizkustinoši. Un ir arī viena lapa, ko aizpild tikai bērni. Un tad es viņiem vaicāju, kāda ir tava mamma vai kāds ir tavs tētis, un tad nu bērni saka visu, ko var. Un tas arī ir ļoti jauki, un tā ir tāda ļoti lieliska lieta, vērtīga ļoti, un ļoti arī daudz ģimenes atzina to, ka tas ir nu, tiešām, tiešām vērtīgi. Un kas interesanti, mēs arī beigās pirkstu nospiedumus ar rīstu, pirkstu nospiedumu pulveri, krāsu, visu uzliekam. Un tā top neilgā laikā tāda mīļa. Atmiņu grāmatiņa mūsu stāsts. Ļoti, ļoti emocionāls pasākums. Ļoti. Bet kas tad jums tā mīļākā vieta uz zemes ir? Es īstenībā arī aizdomāju. Mīļākā vieta uz zemes noteikti Latvijā kā tāda kopumā un noteikti senču mājas, kurās vienmēr ir prieks atgriezties. Un īstenībā izrādās, ka arī manam bērnam tās ir mīļākā vieta uz pasaules. Nu, novad ļaudīm milzīgs paldies, jo viņi katru gadu pārsteidz mūs no jauna ar savām spējām, ar savu izdomu. Te šogad ir tādas lietas, ko es agrāk nekad neesi Jēkaba tirgu redzējis. Paldies visiem tiem ļoti daudzajiem cilvēkiem, kas ne tikai atnāca pat Kuldīgā, bet ir atbraucis no citurienes un pat no ļoti tālām vietām uz Jēkaba gadu tirgu. Tā kā, ja, manuprāt, ir izdevies paskatīties, kas par laiku, ja, un kas par noskaņojumu visapkārt. Arī Kuldīgas noda muzejs bija pieskaņojies Hercoga Jēkaba gada tirgus tēmai, tie atklāta izstāde medības hercogu laikā, kas sniedz ieskatu medību vēsturē Eiropā un Latvijā, īpaši izceļot 17. un 18. Gadsimtu. Tā arī iepazīstina ar Kurzemes un Zemgales hercogistes medību tradīcijām un skaidro medību nozīmi mūsdienā. Agrā no lātais, bez galā laimīgs, guvei kultas galā. Tagad vienmēr jābūt tam un nobūtēm kā zaudātam. Nāc, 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 tu mīļo meķināts, pie manas krūts, tu vēl redzēsi. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Grundas televīzija.